Dieva skatījumā mēs nevienkārši uzaudzinām savus bērniņus. Barojam ģērbiem viņus līdz 18 gadiem un tad sakam, visa plašā pasaule ir tavā priekšā. Nē, tas ir šīs pasaules bezatbildīga attieksme. Viņš uzskata, ka Abrahamam vajadzēs savam dēlam dzīves beigās tik ļoti ietekmēt, ka dēls zina, ka viņš šajā pasaulē ir ar vienu uzdevumu. Dievs to iedeva mam tēvam, un mans tēvs to nodeva man. Viņš man pavēlēja tā kunga vārdu bīties, cienīt viņu, respektēt, būt viņa sūtnim šajā pasaulē. Varbūt tavs bērns jau ir pusauģis gados, un tu līdz šim vienkārši izturējies, un tā ir tava dzīve, tā ir tava veselība. Tu jau pats skaties, redzēs, kā tu vēlāk mocīsies, vai kaut ko tam līdzīgu. Bet bibliskais skats ir, ka tu lieto to savu autoritāti. Nevis saki, Dievs, tev kaut kas jādara ar viņu. Dievs saka, tu kaut ko izdari ar viņu. Tev ir varbūt vēl kāds laiks lietot. Ietekmē cilvēkus tev apkārt. Ietekmē viņus pozitīvā, Dieva mīlestībā, ticības veidā. Ietekmē cilvēkus, Dievs saka. Un šeit burtiski, nepastarpināt, viņš runā par saviem bērniem. Ietekmē viņus. Atstāj viņiem mandātu šajā pasaulē. Lai viņi saprot, ka viņi šajā pasaulē ir ne vienkārši, lai meklētu savu ceļu. Bet lai piepildītu to Dieva doto misiju, kas tev ir jāizdara. Un tā es gribu atgādināt tev trīs vienkāršas lietas. Vispirms tiecies pēc labākā. Un tas labākais nav šajā pasaulē. Tas ir kaut kas tāds, ko nevar redzēt ar savām acīm. Bet tās ir mūsu attiecības ar mūsu kungu un glābēju Jēzu Kristu. Otrais, krustcelēs, rīkojies. Seko savam kungam, tajos mirkļos, ka tas ir īpaši jādara, un tas mazliet viņa apgrūtina. Un trešā lietiņa, cieni to pravietisko mājas, kur Dievs tev ir devis, atgādini to savam bērnam. Ieliec to viņa dvēselītē, lai viņš uzaug ar to droši stiprs un vispusīgs. Un tu būsi ietekmējis savus bērnus. Varbūt viņi jau ir ļoti izauguši. Es ticu, ka vēl nav par vēlu. Ka nav par vēlu būt par to, par ko Dievs grib, lai tu esi. Šis ir ģimenes mēnesis. Un es ļoti iedrošinātu tev Dievu priekšā pārmeklēt savu sirdi. Palūkt par katru no sev tuviem cilvēkiem, īpaši par saviem bērniem. Pajautāt, ko es varu izdarīt, kas ir tas, kā es varu pieskarties viņiem, kurš ir tas mirklis, kad es varu apsēsties un kvalitatīvi paskatīties acīs savam bērnam un pateikt tos stipros maģiskos vārdus. Varbūt atvainoties par savu dzīvi, varbūt teikt, ka man neizdevās, es nemācēju, nesapratu, es biju, bet tev nav jāiet vairs, jāatkārto manas kļūdas, kuras esmu izdarījis. Es ticu, ka Dievs grib, lai mēs ietekmējam savus bērnus tik ļoti, ka viņi nodzīvo savu dzīvi mūsu ietekmes gaismā.